Kiberdrošības ekspertu tikšanās nosaukta par cyberkomando meetup. Īstas sarunas gan rodas nevis aktu zālē, bet kafijas pārtraukumos. Sapulcējušies dažādu uzņēmumu pārstāvi, kur ikdienā strādā, lai nosargātu uzņēmumus no kiberuzbrukumiem. Katram sava pieeja, kāds īpašs rīks un klientu loks. Vieni ikdienā strādā, lai palīdzētu uzņēmumiem ieviest Eiropas Savienības prasības par kiberdrošību, citi palīdz notvert tos, kuri no uzņēmumiem jau izkrāpa lielas summas, par to nemaz uzņēmumiem nezinot. Katram arī atšķirīgs viedoklis par to, kas ir galvenie šā brīža riski un kādi būs nākotnes apdraudējumi. Mēs bez tehnoloģijām neizdzīvosim. Tam piekrīt visi sanākušie. Andris Raugulis gan pauž arī daudzu uzņēmumu vidū nepopulāru viedokli. Pēdējo 10 gadu laikā nekas daudz neesot mainījies. Varbūt kļūst vieglāk pieejama informācija, cilvēkiem kaut ko uzzināt. Mans personīgais viedoklis, kad AI jau būtībā attīstās 200 gadiem, nu, tā nav ko baidīties. Tas, ka pēdējos gados ir bijis kaut kāds eksponenciāls lēciens, tas nenozīmē, ka tūlīt mums visiem ir jābaidās. Tas kā šodienas strīdu punkts. Drošības sistēma ieviesēja gan norāda, ka uzbrukumu skaits mazajiem un vidējiem uzņēmumiem strauji pieaug. 10 years ago, most of cyber attacks could be done. Pirms 10 gadiem kiberuzbrukumus varēja veikt tikai cilvēks. Tagad ir dažādi skripti, boti, mākslīgā intelekta uzturēti vīrusi, pret kuriem īsti nevar izvairīties. Nepieciešama viena ielaušanās, lai visu uzņēmums apturētu darbību. Un ķēde ir tikai tik stipra, cik tās vājākais punkts. Algoritmizācijas drošība varbūt atkarīga no vājākā vai nezinošākā darbinieka, un visiem ir jābūt zinošiem. Arī šeit tiek runāts par laiku pirms un pēc Covid krīzes. Pandēmijas laikā uzplauka interneta veikali un arī to apkrāpšanas mēģinājumi. Naudas atgriešana par zaktiem produktiem bija ap 100 miljoniem dolāru. Tas ir daudz. Tas ir Amerikā? Jā, Amerikā. Bet Eiropā arī tie ir lieli cipari. Kopumā ap miljārdu dolāru gadā. Pamata schēma – saņemt preci, atgriezt atpakaļ tukšu paciņu un pieprasīt naudas atgriešanu. Sīkā gan kā to dara, šeit neatklāj. Uzņēmumi norāda, ka viņiem ir izstrādāt rīka, lai šādas krāpniecības atklātu, bet arī savā starpā par tiem šeit runā izvairīgi. Vien norāda, ka tostarp Latvijā daudzi uzņēmumi nemaz nezin, ka tas notiek un zaudējums noraksta pamatojoties uz nozaudētu produktu tranzītā. Bet kopējā kibervida uzbrukumu uzņēmumiem izkrāpti līdzekļi no iedzīvotājiem strauji attīstās. Pamatā ir sen zināmas schēmas, kuras tiek pilnveidotas. Un vismaz pagaidām šeit uzrunātie saka, ka nevienam krāpniekam nav izdevies līdz šim izveidot tādu mākslīgā intelekta rīku, kurš pats varētu nodarboties ar noziedzību. Dāvids Frenenfelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.